mājas ir mājas. Kad drošība sajūta un kaut kāds atmīs visu laiku peldot. Un arī pavisam citas sajūtas. Tur tiešām tā kā, tur man liekas, ka ir darbs un tāda kaut kāda cita dzīve. Un tad atbrauc mājām. Tagad esmu mājās. Tagad šitos pazīstu, šitos atceros. Esmu baigi priecīga, ka Ieva beidzot ir mājas, ka viņam var pačamdāt tā kā miksto lēlē un nu, pabučot. Nu, viss viņa laikam arī to sajūt, ka es, un man ir tagad atvaļinājums. Un es gribu viņai palīdzēt sagatavoties un visu iedot, kas ir tikai iespējams. Ieva Maļuka pabeigusi otro studiju gadu ASV un šobrīd esot mājās gatavojas savām otrajām olimpiskajām spēlēm. Tā peldēšana jau viņa, man tāds jūtas, ka viņa īsti nav mainījusies, bet man liekas, ka es biju labā līmenī, bet tas, kas atšķirtos laba līmeņa sportis no ļoti labiem, ir tieši tas mentālais aspekts un kad tu vari izturēt vairāk. Pēc debijas olimpiādas Tokijā, kas sakrita ar laiku, kad viņa pabeidza vidusskolu, Ieva izvēlējās studijas ASV kā savu nākamo attīstības virzienu. Tur es nevarēju atļauties pateikt, visas vairāk nevaru. Ja visi dar, tad visi turpina darīt. Bet tas man bija tāds, bet es vairāk nevaru, man grūti. Bet tā kā, nē. Tā kā, ir uzdevums, ir jāizpilda. Un tā kā, šeit es varēju kaut kādā ziņā sev atļauties, un es domāju, ka tas treniņa process bija tieši konkrēti man, un tur ir komandas plāns. Tu strādā ar komandu, tā kā netik daudz tevi skatās kā uz individuālu personību, bet tā kā tu esi daļa no komandas, un tas īstenībā tev ļoti daudz zod, un tā kā tas man tāds liels tāds moments, kur man ir joprojām jāpiestrādā, un vienkārši, ja viss dar, tad arī tā kā man arī vajag. Tur viņa varēja trenēties pie visu laiku titulētākā olimpieša Maikla Phelpsa trenera Bobija Baumena. Es tik ļoti novērtēju to, ko viņš man dod, ka es esmu paveikusi treniņās tādas lietas, ko es nekad dzīvē nedomāju, ka es varētu vispār izdarīt. Un tas viņa uzmundrinājums un viņa tā enerģija, ko viņš ieguldījās treniņos, ir tas, kas man kaut kā pamudina to darīt. Tu izdevi startu katru reizi iedot visu savu 100%. Tā, lai tu varētu redzēt savu progresu un tā kā atskatoties atpakaļ, vienkārši pateikt, jā, es izdarīju visu, ko es varēju. Un tad arī nav nekādi tādi, kad tu skaties atpakaļ tādi kaut nožēlojumu sajūta, kad tu izgāji, es izdarīju visu, ko es varēju, un uz to brīdi tas ir tas, kas man bija. Tā kā vairāk nav nekādi jautājumi. Ievas mamma Jeļena ir olimpiskā vicečempiona modernajā piecīņā, un tieši pirms izcīnītā sudraba Atēnās Jeļena laida pasaulē savu pirmdzimto, un tas kalpoja par milzu grūdienu viņas karjerā un dzīvē kopumā. Visu laiku braucot uz sacensībām pirms medaļas, es vienmēr domāju gan pa Ievu, kā viņai tur klājas, kā viņa ir auklitiet, vai viņa ir pabārota, vai viņai viss kārtībā. Un tā medaļa vienkārši man liekas, ka Dievs iedeva to tādu balvu par to, ko es izturēju šo visu ceļu. Tas ir pateicoties Ievai laikam. Olimpiskā medaļa ir olimpiskā medaļa. Neviena cita medaļa tur pat blakus nestāvēs. Un tas ir tāds liels gods, un es ļoti lepojuši savu mammu. Es tiešām neredzu savu mammu kā sportistu. Viņas tas darba pieeja, un kāda viņa ir kā cilvēks, un cik ļoti viņai svarīja ģimene, un cik reiz viņa ir pierādījusi, ka mēs vienmēr esam viņai prioritāti. Tas man ir tas, kas man motivē un uzaicina tā kā būt labākai. Un ja es vienu dienu varētu vismaz pietuvoties savai mammai, gan kā cilvēkam, gan kā sportistē, tas jau ir ļoti liels sasniegums. Ievas mīlestība pret ūdeni sākās jau agrā bērnībā. Tomēr pirms baseins, kļuva par viņas otrajām mājām, Ieva izmēģināja daļlēkšanu. Mamma gan mēģināja Ievai parādīt pieciņas šarmu, jo tajā var ne tikai peldēt, bet jātar zirgu, skriet, šaut un paukoties. Turklāt viss gandrīz viņai padevās, tomēr Ieva palika pie sava. Mēs ar mammu pēc raksturu esam nedaudz savādāks. Un tāpēc man tā peldēšana vairāk pa sirdī, tāpēc, ka es esmu tāds vairāk iekšējs cilvēks, un man diezgan komforta ar savām domām, ar savām visām šitām emocijām, ko es viņas visu varu atstāt baseinā. Man īpaši nevajag to vidu mainīt, tāpēc, ka man tik ļoti patīk tas, ko es daru, ka man nemaz neprasās tik ļoti
drastiski mainītu to vidi. Divos aizvadītajos gados Arizonas universitātē Ievai izdevies uzlabot savu sniegumu. Turklāt viņa uzstādīja skolas rekordu 200 metru kompleksajā peldējumā. Lielākā atšķirība no Latvijas ikdienas – konkurence un augstāka līmeņa treniņa biedri. Patrenējoties ar tādām zvaigznēm, kurām ir medaļas, tev vienkārši atkrīt kaut kādi jautājumi, kāpēc viņi tik labi peld un kāpēc viņi ir tik labi ar tajā, ko viņi dara. Tāpēc, ka viņi atnāk uz treniņu un vienmēr iedod 100% un vairāk, un tad tev tāds vairāk jautājumu nav. Bet ir iespēja pietoties? Ir. Tas nav kaut kas tāds neaizsniedzams? Tas ir neaizsniedzams, bet tajā pašā brīdī, ja tev patīk tas, ko tu dari, un katru dienu tu fokusējies tikai uzlaboties, nedaudz. Tikai nedaudz vajag labāk un palikt. Un ar tādu kaut kādu maziņiem solīšiem uz priekšu, es domāju, ka viss ir iespējams. Ieva jau agrā bērnībā kļuva par perspektīvu peldētāju, un šobrīd viņai pieder Latvijas rekordi 9 dažādos veidos. Lai arī no pasaules elites šie rezultāti vēl iepaliek, bet Ievas sasniegtais kalpo kā priekšnoteikumi nākamajam attīstības līmenim. To, ko Ieva dara un labojot tās rekordas Latvijas, ja, es uzskatu, ka viņa dod tālākai paudzei, lai viņa nu, redz to mērķi un lai arī tas rezultats augt pēc viņas. Ja, viņa jau vēsturi labo, tas ir jau grāmata. Tas nav tā kā viens rekords vai divi. Viņa gandrīz visi veidi jau laboja Latvijas peldēšanā visos veidos. Un tas jau pa kaut ko liecina. Latvija noteikti vēl sevi ir jāpierāda, bet es domāju, ka tas ir vēl lielākas gods, tāpēc, ka mūsu valsts ir tiešām tik maziņa, un tad, ja cilvēki, pat, kad viņi uz kartas ierauga to valsti, pateicoties tev, tas jau ir, man liekas, liels sasniegums, tā kā nest mūsu vārdu Latvijas pasaulē, un man ir ļoti liels gods pārstāvēt savu valsti. Olimpiskās medaļas sapnis ir daudz kārdinošāks, ja tava mamma jau ir sasniegusi šo virsotni. To Ieva apzinājās arī bērnībā, kad pēc kārtējās medaļu ražas junioru sacensībās pauda ambīcijas pārspēt mammas iespēto. Mēs braucām mašīnā atpakaļ, un es turēju tādu maisiņu kaut kādām. Tur medaļa? 8 kaut kādām zelta medaļā, un es tāpat domāju, ko tev ir viena tā olimpiskā medaļa? Man ir 8. Un tad viņu laikam pateica, un tu pamēģini atpest olimpiskā medaļa. Es atvedīšu. Es gaidu. Mērķis joprojām ir. Parīzē Ieva startēs 200 metru kompleksajā peldējumā. Savā ziņā peldēšanas daudzcīņa. Tomēr Ievas skats jau vērsts tālāk par Francijas galvaspilsētu. Es būšu godīga. Es nedomāju, ka šī ir tā mana olimpiāda. Es esmu palikusi labāk un es jūtos daudz pārliecinātāka sevi nekā es biju pirmajā olimpiadā, bet tajā pašā laikā es jūtu, ka es vēl vairāk varu kaut ko sasniegt šajā sportā, bet man vienkārši vajag laiku. Es domāju, ka es varētu paturpināt līdz Los Angelesai. Tur jau redzēs, kā tur būs.